Re, viss ēters ir te! Par to, ka tieši šodien Rēzeknē demontēs padomju laika pieminekli tautā tās dēvēto Aļošu, pašvaldība klusēja līdz pēdējiem brīdim. Darbi tomēr šodien agri no rīta tika sākti un pāris stundu laikā piemineklis nojaukts. Tālāk skulptūra tiks nogādāta Latvijas okupācijas muzejā. Provokācijas un pārkāpumi Rēzeknē nav novēroti un valsts policija veikusi vien dažas preventīva rakstura pārrunas. Rosība pie tā dēvētā Aļošas pieminekļa Rēzeknē bija vērojama jau no 5 rītā. Teritorija iežogota un tās tūmā tīkā grinteresentu ir maz, vairāk redzami valsts policijas darbinieki. Piemineklis Rēzeknes atbrīvotājiem veltīts uzvarai pār nacistisko Vāciju un pēc pilsētas centra atklāts pirms 46 gadiem. Austot gaismai, skatītāju pulks kļuva nedaudz lielāks, viņu vidu arī pāris jaunieši. Es domāju, jāatskaņ jāpaskatās, jo tomēr tas ir tāds leģendārs moments. Kad noņem to okupantu mugursomu no pleciem un ir tā brīvāk, tomēr saprot, ka beidzot attīrās Latvija no tās šausmīgās vēstures. Viss tur krieviski runā, neviens neaplaudi, neko. Pašiem arī negribas neko izrādīt baigi. Rēzekne aptuveni puse iedzīvotāju ir krievvalodīgiem. Arī intervijas lielākoties izskan šajā valodā. Pārpratumu demontāžas laikā nebija, un valsts policija veica vien dažas preventīvas pārunas. Tomēr varēja novērot arī emocionālus skatītājus, kuri nespēja valdīt asaras. Bēdīgi, ļoti žēl, tikai tā dēļ mēs arī dzīvojām. Vairāk neko nevaru pateikt. Kādas sajūtas ir šodien? Grūsnī. Ļoti sliktas, skumjas. Kāpēc? Tāpēc, ka tas ir vandālisms. Tā ir daļa mūsu dzīves. Tā ir dzīve. Vai jūs zināt, ka par Rēzeknes pilsētas un rajona atbrīvošanu dzīvības zaudēja 13683 cilvēki? Tie ir cilvēki, kas atbrīvoja Latviju no vācu fašistiskā jūga. Interesanti, kur viņu aizvedīs, vismas uz kapiem varētu. Teica, ka uz okupācijas muzeju. Aļošas karēvja skulptūru pārvietos uz Latvijas okupācijas muzeja krājumu. Rēzeknē cerības saglabāt pieminekli vilcināta ilgi. Notika aptaujas un kultūrvēsturisku vērtību meklēšana. Tāpat domes priekšsēdētājs iedzīvotājus par gaidāmo demontāžu publiski uzrunāja vien vakar sociālajos tīklos krievu valodā, paužot nostāju, ka tas ir vandālisms, tomēr aicinot saglabāt cieņu un neprovocēt atbildīgos dienestus. Ap 9 no rīta piemineklis demontēts, un teritorijas sakārtošana turpinājās vēl visas dienas garumā. Aiziet, apzaļumosim, nojauksim visu, un būs zaļi, būs skaistums. Kāpēc mums vajadzīgi pieminekļi? Kam šis piemineklis traucēja? Līdz 15. novembrim visā Latvijā jānojauc 69 padomju un nacistisko režīmu slavinošus objektus. To, cik daudzi no tiem, kā arī ārpus sarakstēsoši pieminekļi demontēti, kā arī vai nepieciešamas sankcijas, kultūras ministri apkopos līdz 11. novembrim. Rāzeknes Vaļsts pilsētas pašvaldība ir ielākusi pēdējā vilcīnī, ja burtiski nedēļi pirms gola termiņam arī ite iedzīvotoja kļuva par cīšu viesturiska momenta oculīcinīki. Ausmas Prukta Kozule, Arvis Gailums, Andrejs Mažāns, Latgols reģionālo televīzija.